Un te nu jāatrod mums vieta, kur uzcelt mūsu piemiņas zīmi, lielo 5-metrīgo vai vairāk augsto krustu. Šeit mums ir jāatrod. Sameklēsim to vietu. Tā ir bijis vecā lēģera kapsēta, jo tie, redzams, ka palikuši ir tie kociņi un pat arī dēlīši ar atsevišķiem reģistrācijas numurīņiem. Te paskatīsimies vienu reģistrācijas numuru, kāds viņš ir. No tās puses paskat, kāds numurs. Nu, lūk, tas ir žurnālā ieģistrētais, kad viņš ir izvests no lēģera laukā. Tas tas numuriņš ir. Tā, ja. A83 šeit. Rindas tūv vien pie otra. Cik tāli ir rinda no rinda apmēram? Skatat. Nu, te gan nav taisnā virzienā. Te ir tās rindas kaut kā līdz loči iet. Ir ciesti. Bet viņi negrib cirst, tāpēc, ka atklājās bezgalu daudz kapu kopiņu. Vēl manāmas kapu kopiņas atklājās. Dievīši jau nokrituši. Viena rinda, otra rinda. Nu, šeit pat mums ir jāmeklē arī tā vieta. Tad šiem, ka šeit te es nemaz mums guļu ar latviešu. Latviešu, lietuviešu. Mēs jau piemiņu zīmu uzliksim latviešiem, lietuviešiem un igauķiem. Te arī te pie paša. Te ne tikai pie pašas ceļa, bet ceļš tā bija šaurs. Tagad jā, paplašināts. Un te vēl paplašināts. Un tā viņa grib nākt uz šito pusē to paplašināt. Pēc kuberi jau. Jā. Ir par parodu. Ir. Tāpēc, jo te saka, būtu, man liekas, labāk, kur tas cēlums. Jo tu? Ja jums ir par labāku vietiņu. Ja tik netrāpās te virsū, tas ir kaujā. Te no Staņislavs nīs jāgaidīja viņus. Raksturīgu, kā saka lēģera kapsēta. Raksturīgāk no kapas. Un atraduši ar tādu mazu uzkalni, jo katrā pusē un visapkārt ir īsts purus. Vēl tagad. Nu, viņi varbūt... Nē, te nav nesuši augšā. Vienīgais kas ir, ka pa kapsētu pāri pārgājis ceļš. Ir pārtaisīts. Kapsēta aiziet zem ceļa. Tas gan ir redzams. Esam Varkutā un atradamies pie pilsētas galvenās arhitektūras pārvaldes. Pilsētas galvenais arhitekts ir ļoti laipns cilvēks, kas mums nāk pretī. Sauc viņu Vitāliju Aleksejeviču Trošinu. Nu, patās mēs dabujam no viņu visu atļaujusi uzstādīt mūsu piemiņas zīmi latviešiem, kuri gājuši Staļinīcim varas laikā bojā, Varkutā un Varkutas rajonā. Saskaņots ir arī projekts un apstiprināts arī projekts. Tāpatās arī mūsu iesniegums. Un rītā mēs jau atrodam vietu, sākam rakt jau pamatam, pamats jārūdziļš, jo sastalums mūžīgais, kā jau aiz polārā loka, un paskatīsimies uz vietas. Ir daudz maz sarunās ar materiālus priekš koka, lielā baltā krusta. Nu, tādi ir mūsu šīs dienas darbs. Mūsu nelielā ekspedīcija ar trūcīgajiem līdzekļiem šo darbu nebūtu spējusi veikt. Taču mums šeit laimējās sastapt kādu lietuviešu patriotu, arī bijušu vieslodzīto. Viņš bija tas, kas Varkutā organizēja krusta izgatavošanas un uzstādīšanas darbus.
Vēl palīgā nāca daži Vorkutā dzīvojušie latvieši, un tā šis darbs tika izdarīts. No daudzajiem Vorkutas kapu laukiem par piemiņas zīmes uzstādīšanas vietu mēs izvēlējāmies tieši šo, uz kapiem izbūvētā ceļa malu. Tāpēc, lai šo krustu varētu redzēt pēc iespējas vairāk garām braucēju. Lūk, redz šādu krustu, tieši šādu krustu mēs Rīgā taisam. Ir jums visiem no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Amen. Iesvētu šo krustu, Dieva Tēva, Dēla un Svētā, Gara vārdā. Amen. Tāpat... Vorkutas krusta uzstādīšanu kādā lietainā un vēsā arktiskās vasaras dienā pabeidza daži latvieši un viens lietuvietis. Nebija klāt mācītāja, nebija klāt cilvēku simtu un ziedu klēpju. Tāpēc katra piemiņas zīme Latvijā ir arī piemiņas zīme nomocītajiem bezgalīgajos Krievijas un Sibīrijas plašumos.